Jaunajā gadā Daugavpils Universitātē valsts pētījuma programmas ietvaros tiks uzsākta vērienīga projekta realizācija. Projekts sociālās apziņas izmaiņu ietekme uz ekosistēmas pakalpojumu ilgspējīgu nodrošinājumu paredz cilvēka un dabas miedarbības pētīšanu aizsargājamās dabas teritorijās. Šajā projektā mēs sadarbojamies ar citiem partneriem, tajā skaitā ar Rīgas Stradiņu Universitāti, Vidzemes augstskolu un Liepājas Universitāti. Un šī projekta ietvaros mēs pētīsim, kādā veidā cilvēks var izmantot to, ko dod daba. Skatīsimies, kā cilvēks izmanto un potenciāli varētu izmantot ekotehnoloģijas. Un arī apzināsim tos apvidus un tos iedzīvotājus, kuri dzīvo aizsargājamās dabas teritorijās. Projekta ietvaros jau ir notikuši vairāki semināri, kuru laikā projekta iesaistīti partneri pārrunāja jautājumus saistītus ar sadarbības iespējām, tās virzieniem, kā arī teritorijām, kas kļūst par pētījumu laukiem. Runāts ir par ekoloģiski jutīgām teritorijām, tādām, kuras ir valsts aizsardzībā, kā aizsargājums dabas teritorijas. Pašlaik mēs esam izvēlējušies Latgalē trīs teritorijas, Latgales, Zemgales, Sēlijas pusē. Tā ir Augšdaugava, kur ietilpst arī Daugavas loki, Augšzeme, kas aptver Sventes ezeru, Meduma ezeraini. Tad šīs te teritorijas, lielas, plašas teritorijas, ap 50 tūkstošiem hektāru, tad pietiekami apjomīgas. Arī Rāznas Nacionālais parks ir viena no šīm teritorijām. Šajās teritorijās tiks veidot anketēšana, lai izzinātu aizsargājamo teritoriju iedzīvotāju problēmu un priekšrocību loku. Mēs būtībā gribam noskaidrot cilvēku viedokli. Mēs gribam aiziet pie tā cilvēka klāt un pajautāt viņam, kā viņš tajā teritorijā jūtas. Jo ļoti daudz ir tādu, mītu par dabas aizsardzību, ka šeit mūs apspiež, mums neko neļauj darīt, mēs te dzīvojam tā kā rezervātā, cietumā, nekur nedrīkstam. Ja, bet, ja jautā tieši konkrēti, ko tad jūs nedrīkstat, tad izrādās, ka tas reālais aizliegums ir diezgan minimāls. Projekta sociālās apziņas izmaiņu ietekme uz ekosistēmas pakalpojumu ilgspējīgu nodrošinājumu noslēgumā tiks izveidotas vairākas zinātniskās publikācijas. Savukārt apkopotā informācija tiks integrēta mācību procesā bioloģijas un vides zinātnes virzienos.